Beidzot, mēs varam sākt šīs dienas debatu, kuras aktuālais jautājums ir, vai sociālo mediju influenceru darbība būtu jāregulē tāpat, kā mēs regulējam mediju. Vai tas ir jādara vai nē, par to debatēs šie te jauniešu pozīcijās par un pret. Visiem, kas šeit ir atnākšos, sveicienus, prieks jūs redzēt šeit tās sestdienām, un prieks jūs redzēt tieši sarunā par influenceriem, jo Lerits vārds man šķiet, ka jau ir kļuvis par lambārdu. Un ļoti daudzi negrib būt influence tikai tādēļ, ka vārds uzliek savā ziņā zīmogu. Ir svarīgi saprast, vai tas kaut kādā mērā ir jāregulē, vai vispār mēs to varam regulēt, vai tomēr viss aizies pašplūsmā, kaut kad tas beigsies, Instagram burbulis varbūt arī izzudīs gaisā, un tas nekad vairs nenotiks. Un tālīdzīgi te arī tiešām ļoti daudz par to, kur mums aizdīs sociāli tīkli. Bet kamēr mums ir Instagrams, kamēr mums ir šie viedokļu līderi, latvisko arī kā ietekmēriju un ietekmēlēs, tikmēr ir svarīgi runāt par to, vai mēs regulētu vai ne, un vai mēs viņiem piemērojam tādas pašas noteikumus kā medijiem, vai tomēr nē. Mēs vārts ir Karmas Paro, pati ikdienā darbojos Latvijas radio, konkrētāk Latvijas radio 5.5 LV. Arī tur mēs bieži vien runājam par šiem tā influenceriem, viņi nāk uz intervijām un viņiem nāks atbildēt mums uz jautājumiem par savām sadarbībām, par to, vai viņi ir tikai cilvēki, kas sadarbojās, vai tomēr ir kaut kas vairāk, un kā viņi izvērtē to, kādu saturu viņi vēlas publiskot. Šis viss notiek UNESCO mediju pratības nedēļas laikā, kad Latvijas debašu asociācija kaut domā ar kultūras ministrijas atbalstu rīko debates, kura mērķis ir veicināt kritisko domāšanu, kā arī mediju pratību. Mediju pratība ir vārds, kas šajā gadā varētu būt un kļūt arī par gadu vārdu, jo šajā gadā mēs tiešām ļoti cenšamies aizdomāties par to, kā mēs lietojam medijas un kādēļ, lai mēs neaizdomātos, kā mēs lietojam Instagram un saturu, kur mums tur vai kāds cenšas pārdot vai vienkārši kāds rāda. Katram runātājam šajās debatēs būs 5 minūtes, lai pārstāvētu savu pozīciju. Un pozīcijā par šajām dienām digitālā mārketinga aģentūras Aftershow dibinātājs, radošais direktors Alfrēds Apinis. Tāpat pozīciju pārstāv arī Sciences Pro studenta un biedrības valstiskā identitāte dibinātāja Anete Biķe. Un Rīgas Tehniskās universitātes inženierzināņu vidusskolas skolnieks, debatētājs Henriks Bērmanis. Nedaudz tālāk mēs esam aplūkot pretpozīciju. Natālija Knīpša cilvēks, kurš ir ne tikai Latvijas universitātes juridiskās fakultātes studente, bet arī politikas aktīvista un sociāla mediju personība. Vēl pret pozīcijā Cēsvalsts ģimnāzijas skolnieks un debatētājs Vido Jaunzemes. Un pašā galā YouTube blogeris, piedzīvotāja meklētājs Edgars Freščenko un zināms arī kā Edgars Freš. Labojams Edgars Freščenko. Mēs parasti uzvārdu sakām ar R-burti, jo tas Edgars Freš un tad mēs visi apjūkam. Runu šajā sestdienā sāks par puse, tad atkal pret puse, atkal par puse, pret, par un pret. Ļausim abām pusēm sniegt arī apkopojumu runu. Pirmie būs tādā gadījumā pret puse, pēc tam arī par puse. Debašu laikā jūs varat uzdot jautājumus, arī debatētāji cits citam var uzdot jautājumus, un debatētājiem ir tiesības nepieņemt jautājumus. Ja ir tāda vēlēšanās, neatbildētas kā no jautājumiem. Devašu beigās, tad būs tikteicis arī apkopojums par šodien dzirdēto notikušo. Varēsiet uzdot arī savus jautājumus šiem cilvēkiem. Vai mēs esam gatavi sākt? Par pozīciju lūdzu uz skatuves. Cienījamie klātesošie, mani sauc Anetes, priecājošai šodien būt un debatēt par ļoti aktuālu tēmu un mūsu puse pārstāv to, ka sociālo mediju influenceru darbību būtu jāregulē tāpatās kā mediju darbību. Lai iesāktu ar nelielu introdukšanu šai tēmai, mēs dzīvojam pasaulē, kur tehnoloģijas attīstās, un tas arī viss manam introdukšanam, jo, kā zinām, mūsdienās iespēja noturēt uzmanību no vairāk kā 1,8 sekundes. Tātad ķeramies uzreiz pie lietas. Lai definētu terminus, kas tiks pārunāt šajā debatē, es definēšu trīs lietas – mediju, sociālajie mediju un influencers. Tātad, mediju par pusi definē kā tehniskie līdzekļi, laikraste, radio, televīzija, tiešsaistes platformas, caur kuriem skaitā
ka lielām auditorijām tiek nodota informācija ar mērķi ietekmēt cilvēku vērtējumu un viedokli rīcību. Sociālajie mediji, interaktīvi tiešsaistes mediju veids, tā kā mēs jau uzreiz redzam, ka sociālajie mediji ir mediju veids. Kam ir trīs pamata elementi? Digitāls saturs, lietotāji, kas rada, izplata un patērē saturu, kā arī programmatūra, kas ļauj šo saturu izplatīt un uz to reaģēt. Influenceris ir persona, kas spēj radīt interesi par idejām un produktiem, tos popularizējot sociālajos medijos. Tātad, kāpēc mēs par to šodien runājam? Kā šobrīd tiek regulēta mediju? Ir ļoti daudz normatīvie akti Latvijā, kas regulē mediju darbību. Reklāmas likums, informācijas atklātības likums, komerces likums, negodīgas komercprakses aizlieguma likums, kā tiek regulēti influenceri, kas darbojas sociālajos medijos, gandrīz vai nekā. Strādā ļoti aktīva institūcija, patērētāja tiesība aizsardzības centrs, kas to vien dara, kā aicina influencers būt atbildīgākiem pret saviem sekotājiem, taču nekādi normatīvi regulējumi, kas ierobežo influenceru darbību, tā arī nav pieņemta Latvijā. Tātad, kāpēc mēs kā valsts esam morāli tiesīgi regulēt influenceru darbību? Tātad, kā mēs jau redzējām, sociālajie mediji ļoti viegli zem definīcijas paiet zem mediju definīcijas. Līdz ar ko mēs neredzam lielu atšķirību, kā būtu vai nebūtu jāregulē mediju un sociālajie mediji. Tālāk es paredzu, ka mūsu oponenti runās par runas un vārdu brīvību. Taču viņi droši vien teiks, ka netiks ierobežot to, kas tiek runāts internetā, bet tajā pašā laikā mēs uzskatām, es angliski pateikšu, ka freedom of speech nav tas pats, kas freedom of breach, kas tulkojumā būtu, ka mēs varam izteikties, bet cik un kā mēs sasniedzam cilvēkus un skatītājus ar šo izteicienu, nav kaut kas tāds, kas būtu jānodrošina kā tiesība. Tātad, pašais influenceri ir tikai daļai atbildīgi par publicēto saturu, līdz ar ko šis piemērs. Piemēram, influenceris, kuram nav nekāda izglītība, kas ir saistīta ar medicīnu, iesaka reklamē kādu produktu, kas nodara pāri cilvēka veselībai. Tajā pašā laikā, ja ārsts kaut ko tādu izdara, ārsts pēc tam tiek diskreditēts, viņš zaudē uzticību, iespējams, viņš nevar strādāt par ārstu, bet influenceris vienīgais, kā mēs varam influenceris sodīt par negatīvu ietekmi uz patērētāju, mēs varam varbūt viņu notiesāt par fake news, ja nepatiesu ziņu izplatīšanu. Tātad, mūsu puses pirmais arguments – neregulēt influenceru darbību, kropļo konkurenci. Tātad, es jau runāju par to, tehnoloģijas ir mainījušās, un līdz ar to arī reklāmas veids ir mainījies. Un arvien vairāk firmas vēlas piesaistīt influencers, kas popularizē viņu produktus, ļoti atņemot biznesu tiem, kas ir parastās reklāmas aģentūras, kas tiek regulētas, jo caur influenceriem produktu var promotēt plašāk, ātrāk, vieglāk, jo tas ir bez regulējuma, un līdz ar ko mums nav nekas, kas nosaka ne produktu kvalitāti, ne patērētāju tiesības, ne arī pašu influenceru tiesības, kas viņus aizsargātu no kādām likumiskām saistībām, ja viņi ir izdarījuši kaut ko nepareizi, vai arī, ja viņi dar kaut ko pareizi, piemēram, strādā pārāk daudz stundas un tādā garā. Mūsu grupas otrais arguments ir tieši tas, ko es jau pieminēju, neregulēt influenceru darbību, samazina preču un pakalpojumu kvalitāti. Ja nav regulējuma, tad arvien vairāk var pārdot produktus, kas neatbilst noteiktiem standartiem, un kas jau šobrīd tiek regulēts parastajā mediju vidē ar negodīgas komerces prakses aizlieguma likuma 10. Pantu, kas ir par maldināšanu un nepatiesas informācijas izpaušanu, bet uz influenceriem šis pagaidām neatiec. Un jā, principā tas, ko mēs pastāvam, kāds ir mūsu modelis, kā šo varētu ieviest, ir tas, ka tieši tāds pašs regulējums, kas atbilst uz parastajiem medijiem, piemēram, reklāmas likumā, šis reklāmas likums būtu jāatjauno, tajā būtu jāiekļauj arī sociālo tīklu influenceru darbības regulēšanu. Paldies, prezidentu! Paldies, paldies! Anitai, kur ir atklājusi šo dedoti par argumentiem. Turpinām ar pret puses argumentiem. Tātad
vien visiem arī no pretpuses. Mans vārds ir Natālija, kā jūs iepriekš dzirdējāt, un man ļoti patīk, ka Anete šo debatu sāk ar to, ka mēs neviens nevaram savu uzmanību mūsdienās noturēt ilgāk nekā 1,8 sekundžu ilgumā. Tātad varbūt šai debatē vispār nav jēgas, jo tā kā ir cilvēki, kas uzņem šo sociālo mediju darbu, nevar noturēt savu uzmanību tik ilgi, tad visi viņus arī fundamentāli beigās neietekmē. Bet no prieka pēc padebatēsim. Tātad, sākotnēji, protams, tika izvērsta šīs te definīcijas, ka influencers ir persona, kas spēj radīt interesi, popularizējot idejas sociālajos medijos. Es parafrāzēju, atvainojos, nemā pierakstīt kādi. Bet šī nav legāla definīcija. Nevienā no likumiem, kas reglamentē šobrīd influenceru darbību, dar to pastarpināt, jo nevienā no likumiem nav ietvērta legāla definīcija, kas patiesībā ir influencers un kā influencers ir uzturams, publisko mediju tvērumā. Tātad likumi tiek pārnesti uz subjektiem, uz kuriem tie attiecīgi nav attiecināmi šajā brīdī, jo viņi netiek ietverti šajā te sociālo mediju, publisko mediju tvērumā kā atsevišķi influenceri. Jo pamatā runas ir par platformām, influenceris attiecās uz personu. Tātad. Turpinot. Jā, droši. Vai tas nebūtu viens no regulēšanas veidiem, ja mēs influenceris atdalītu no sociālajiem medijiem un tādā veidā viņus regulētu? Runda ļoti labs jautājums. Attiecīgi, šajā gadījumā es vēlētos uzsvērt, ka pēcāk Anete arī pieminēja patērētāju tiesības aizsardzības centru, kurš savu jurisdikciju pār influenceriem šobrīd izmanto pamatojoties uz reklāmas likumu, kas nav adekvāts regulējums. Mūsu komandas pozīcija ir, ka jā, likumi, ka influenceri nav jāregulē, bet ir īpaši tas nav jādara attiecīgi šajā veidā, kā tas tiek šobrīd darīts. Un papildus vēl nekādas idejas par influenceru turpmāku reglamentēšanu nav nestas priekšā ne šeit, ne kaut kur citur tādā uztveramā objektīvā tvērumā, tāpēc mēs par to šobrīd produktīvi debatē nevaram. Turpinot, pavisam noteikti ir atšķirības starp sabiedriskajiem mēdījiem, publiskajiem mēdījiem un influenceriem. Piemēram, kāpēc jūs skatāties, es nezinu, YouTubers, kāpēc jūs skatāties Instagramā cilvēku Instagram stories, jūs gribat redzēt, kas notiks jums dzīvēs, jūs gribat mistiski jums dēļ redzēt, ko kāds cilvēks atbrokstīs, pēc tam jūs gribat redzēt, kā viņš izšķirās no savas otrās pusītes un ir baigies strīdi un tik nevar sadalīt savu suni un vēl kaut kas tāds. Ļoti sarežģīti. Šādu viedokli jūs nedabūsiet no sabiedriskajiem mēdījiem. Jā, viņi varbūt uzrakstīs, ka, es nezinu, kādam pazīstamam Latvijas režisoram ir kārtējo reizi jauna sieva, bet jūs neredzēsiet ne šī režisora pusi, ne šīs sievas pusi. To jums sabiedriskajiem mēdījiem nevar piesniegt. Kā arī patērētāju tiesību aizsardzības centrs, jā, liek virsū šīs 100 tūkstošu soda naudas, vai es aizmirstu precīzo terminu šim attiecīgi no reklāmas likuma, bet nav runas par to, ka vispār cik attīstīts ir sociālo mediju tirgus un tā arī influenceru tirgus šobrīd Latvijā, vai tas ir pielīdzināms reklāmas likuma oriģinālajiem subjektam, kas ir liels sabiedriskajiem mediju. Turpinot nedaudz par vārdu brīvību, ko Anete iepriekš iezīmēja. Tātad tas, protams, ir fundamentāli zinām cilvēktiesību, kas ietvērta gan satvērsmes 100. Pantā, gan Eiropas cilvēktiesību konvencijas 10. Pantā, bet vārdu brīvībai ir atšķirība tajā ziņā, ka vārdu brīvība ietver arī pieeju uz informāciju. Pieeju uz informāciju ir iekļauta likumā par presi un citiem masu informācijas līdzekļiem 5. Pantā. Var sakot, šis pants nosaka, ka informācijas piešķīrējiem ir tiesības uz informāciju. Taču Latvijas Republikas augstākās tiesas senāta administratīvais departaments nesenā spriedumā diezgan skaidri pateica, ka, var sakot, ka persona, kura raksta blogu, kas vēlas piekļūt informācijai no valsts prezidenta kancelejas par noteiktu nodarbināto personu algām, nav tik liela kompetence piekļūt šo informācijai, kādas būtu sabiedriskajiem mēdījiem. Personai ir jāpamato, kāpēc viņi grib šo informāciju, kāpēc viņi vēlas tai piekļūt un ko viņi ar to darīs. Sabiedriskajiem mēdījiem ir daudz lielāka brīvība, lai piekļūtu informācijai un lai to pēc tam izmantot, jo viņi realizē, kā tiesa to definē sarkusuņa funkciju pār Latvijas sabiedrību. Kā arī Latvijā diezgan bieži notiek skaļi krimināla procesi. Ļoti jautra valsts mums ir. Un par šiem te skaļiem krimināla procesiem sabiedriskie mediji nevar izteikt savus viedokļus. Sabiedriskie medijiem ir jāsaglabā objektivitāte, neutralitāte un jāpieturas pie faktiem. Taču, manuprāt, mums katram patīk mazliet pagosipot un parunāt par to, ko tā banka kārtējo reizi ir izdarīja, vai ko tas slavenais hūtis cilvēks, kā jau šoreiz, katru reizi kaut ko tur padara. Un ja influenceri to nevar darīt savās platformās, ko viņi ir sev uzbūvējuši, tad ko, kur viņi to var darīt? Un noslēgumā Anete pievērsās vienai svešvalodai un teica Freedom of speech is not freedom of reach.
Es pievērsītos vienā citā svešvalodā un teikšu una lex, una justitia omnibus, kas ir no latīņu valodas, nē, tas nav omnibus, par ko dzied Freds. Tas ir omnibus, ka uz mums visiem attiecas vienāds regulējums, bet šim te vienādiem regulējumam ir jābūt definētam. Un tas nevar tikt uzlikts influenceriem tāpat kā sabiedriskajiem medijiem. Paldies! Paldies! Diezgan aizraujošu spraiks sākums šeit debatē par to, vai sociāla mēdī influenceri būtu jāregulē tāpat, kā mēs šobrīd regulējam mēdīs, vai darbība būtu jāregulē precīzāk. Vai pārpuse ir gatava turpināt? Lūdzu uz priekšu! Sveiki, paldies Natālija par to, ka tu pieminēji, ka šobrīd nav definēti influenceri. Jā, tas tā tiešām ir, bet gribētos no jūsu puses dzirdēt, kāpēc tad nav jāregulē šie mediji, nevis tas, ka viņi šobrīd netiek regulēti. Attiecīgi, šobrīd mēs neesam regulējuši legāli šos influencers, bet arī mēs nebijām pagājušā gadsimtā regulējuši to, ka tumšādiem cilvēkiem ir tādas pašas tiesības kā mums, baltās ādas krāsas pārstāvjiem, tāpatās pirms kādu laiku daudzās valstīs nebija regulēts. Tas, ka homoseksuāliem cilvēkiem ir tādas pašas tiesības kā man un tev. Vēl joprojām Latvijā nav šādas tiesības regulētas pirma minūtā no pagājus. Attiecīgi, tāpēc es gribētu, lai jūs pasakat, kāpēc tad nav jāregulē šie influenceri. Respektīvi, mūsu arguments – neregulēti influenceri var potenciāli nodarīt kaitējumu bērniem dažādos veidos. Kā reklāmas likums 5. pants 1. apakšpunkts stāsta, bērniem paredzētā reklāma vai reklāma, kura veidot ar bērnu piedalīšanos, nedrīkst apdraudēt bērnu tiesības un intereses un tās veidošanā, jāņem vērā bērnu uztvere un psihe. Jā, jautājums? Vai tas, ko dara bērni, ir attiecīgi influenceru atbildība vai vecāku atbildība? Un kā arī kā influenceri un sociālajos medijos tiek reglamentēts tas, uz ko tiek tēmēta attiecīga reklāma? Paldies! Ļoti jauki jautājumi divi atdalīšu. Pirmā jautājuma daļa par vecākiem pieskaršos nedaudz vēlāk, bet tikmēr teikšu, attiecīgi 98,1% maisainīcībās ar bērniem 2018. Gadā tika lietots internets. Tas nozīmē, ka principā gandrīz visi Latvijas bērni saskars ar internetu un redz gan influenceru, gan mediju, gan sociālo mediju saturu. Tas nozīmē, ka viss saturs, ko rāda influenceri, ir potenciāli, šis saturs potenciāli var sasniegt bērnus. Attiecīgi, saturs, ko veido influenceri, nedrīkst būt naidu kurinošs. Tam ir jābūt tikpat regulētam, kā reklāmas likumā, kas šobrīd regulē medijus, tradicionālos medijus, tam jāregulē arī influencers. Tāpēc, ka, piemēram, ir aizliegts izmantot bērnus alkoholisko dzērienu, enerģijas dzērienu un tāpēc izstrādājumu vai citas smēķēšanas izstrādājumu reklāmās. Taču, jā, un attiecīgi šis reklāmas nedrīkst mērķēt arī pret bērniem. Bet, ja šis influenceris publicē saturu kā tevs pieminētās čiršanās, tāpat tiek uztvērta kā reklāma, jo šajā brīdī influenceris ir pats uzņēmums, viņš reklamē sevi. Tādā gadījumā... Ok, labi, jautājums? Var sakot, jā, reklāmas likuma 5. panta 1. punkts skaidri pasaka, ka reklāma ir jābūt paredzētai bērniem, nevis pieejamai bērniem. Jā, attiecīgi, kā es piedāvāju pretjautājumu par to, kā tad tu regulēsi to, vai influenceris sasniedz bērnus vai ne. Ļoti vienkārši, uztaisam privātos profils, influenceris, kurš vēlas reklamēt alkoholu, neapstiprina nevienu bērnu. Bet tajā pat laikā, ja mēs vēlamies, kā tu minēji, šo atbildību uzgāst vecākiem, tad attiecīgi, jā, vecāki ir atbildīgi par to, kādu saturu tad skatās bērni. Ja bērns redz saturu, kas popularizē alkoholu, terorismu vai jebko citu, tā ir daļai vecāka atbildība. Bet tajā pat laikā, Ani, tu pieminēji, un tu pat arī atbalstīji to faktu, ka 1,8 sekundes ir tas, cik mēs pavadām vienu
sociālo tīklu, pieņemsim, postu redzot, vai vecāks fiziski var izsekot, pieņemsim, ja viņa bērns ir Instagramā un pēkšņi reklāma izlec, vai viņš var fiziski izsekot 1,8 sekundes, ko redz tas bērns. Tās 1,8 sekundes var atstāt pietiekošu paliekošu iespaidu. Tā kā pusauģu vecumā bērni ir visvieglāk ietekmējumi, var gadīties, ka influenceru paustais tiek uzsvērts, neizvērtējot kritiski to, ko pasaka šis influenceris, ko viņš pauž. Tāpat laikā bērni šajā laikā ir visbiežāk un visvieglāk emocionāli ietekmējumi. Pēdējā laikā ir parādījies tāds jēdziens kā sad fishing. Latviski šobrīd nav izpilkots, bet viena no galvenajām problēmām uzzinās ir mentālās veselības problēmas, ko pastiprina pārspīlētu skumju satura publicēšanu no influenceru puses, jeb tā dēvētais sad fishings. Tā kā bērni un jaunieši sākotnēji arī savā privātajā dzīvē saskaroties ar šādām problēmām, vēršas tieši sociālajos tīklos, saturs, ko viņi redz no viņu elkiem, viedokļu līderiem, ir ļoti svarīgs. Jo, ja kāds no influenceriem ir izpaudis šādu sad fishing saturu, ja publicējis skumju informāciju par to, ka viss ir slikti un ir emocionāli grūti, neviens vairs neuzsver šī bērna saucienu pēc palīdzības kā nopietni, jo tā ir pieņemta sociāla norma, ka mēs sūdzamies par to, ka ir grūti, un tajā brīdī, ja tā ir nopietna depresija, tad tas vairs netiek tā nostādīts. Un reklāma aizliegts arī nomēlnot, noliecināt vai izsmiet citu personu tās darbību, nosaukumu vai preces, pakalpojums vai preču zīmes. Attiecīgi, šajā brīdī, ja influenceri, kā tu pati pieminēji, gosipo, ja visi pat baumas viens par otru, uzskata, ka influenceri ir jāregulē tāpat kā reklāma, jo arī tajā brīdī, ja es nomelnoju kādu citu kā influenceris, tad kāpēc, lai uz mani neatiekot uz tādu pat atbildību kā uz mediju, kad medijā tiek nomelnot informāciju par kādu citu. Paldies! Paldies par argumentētājiem. Ir laiks pret argumentēt. Turpinām. Par runātājs, par to, ka atņem biznesu no reklāmas aģentūrām. Un viņi paši minēja to, ka šis jaunais influencer marketings sasniedz vairāk cilvēkus. Tad kas ir slikts, ka mēs atņemam biznesu no kādām reklāmas aģentūrām, kas nevar izpildīt savu darbu? Mēs vienkārši iedodam cilvēkiem labāku alternatīvu un vienkārši tikam vaļā no nevajadzīgām problēmām. Mēs vienkārši optimizējam mūsu sabiedrību. Mēs ņemam bija izmaiņas, ka varam par puses runāt, godējais runātājs runāja par izmaiņām tiesībās un vēlējām tiesības un tajā. Kā mums nāk būt izmaiņas tajā, kā mēs reklamējam lietas? Mēs vienkārši optimizējam mūsu sabiedrību. Viņi arī minēja punktu, kad samazināsies preču un produktu kvalitāti. Bet tā nav taisnība. Beigās cilvēks, kas nopērk, viņš grib kvalitīvu preci, to neietekmēs bija influenceris. Ja cilvēks nopirks preci, kas nav kvalitīva, protams, viņš būs dusmīgs par to preci. Tāpēc būs kvalitīvas preces un influenceris to nespēs ietekmēt. Tad es arī vēlos atbildēt uz otrā parunātāju par to, ka ir iespējams potenciāli sasniegt bērnus influenceriem. Jautājums? Ja? Vai jūs nedomājat, ka šī optimizēšana tā vietā jūs par tādu atteikšanos no patiesības vienkārši? Nē. Es uzskatu, ka tā ir vienkārši uzlabošana, marketinga uzlabošana. Tad viņi minēja savā pāri runā par to, ka potenciāli sasniegt bērnus. Bet visi var potenciāli sasniegt bērnus. Kaut kāds cilvēks uz ielas, kas spējuši atlamājas, viņš var arī sasniegt bērnus un ietekmēt viņus. Tur nav. Tā kā jums minēja, tā ir vecāka atbildība audzināt bērnus. Jā. Kādos apmēros šīs uz ielas izteiktais lamuvārds ietekmē šo bērnu, ja tas ir izteikts, piemēram, sociālo mediju platformā, kur tas ir 100 tūkstoši, 700 miljoni, kā tu salīdzini to, ko uz ielas šo dzird 10 cilvēki apvainojums, kas ir viens pret vienu, pret sociālo tīklu rīču?
Jā, varbūt sociālajā tīkli var sasniegt vairāk cilvēkus, bet potenciāli sasniegt bērnus ir jau tā parās visam. Ir iespēja, ka mums kaut kas slikts, un mēs nevaram no tā izbēgt. Mums nevajadzētu mēģināt apturēt visu šo ļaunu, kas nāk bērniem. Mums vajadzētu vienkārši audzināt viņus, lai saprast, kas ir labi. Kā tā ir vecāka audzina bērns, viņiem vajadzētu parūpēties par to, ka viņi saprot, kas ir un kas nav, kas ir slikts, kas ir labs, un viņiem nebūtu jāuzraudz par šiem potenciālām briesmām nekur. Kopumā, ja vienkārši vecāks izdara kvalitīvu savu darbu, tad ne influenceru potenciālā sasniegšana, ne kaut kā cits cilvēku potenciālā sasniegšana var skat bērnus. Un arī otrs parunātājs runāja par naidu kurināšanu un par nomalnošanu un nedomu, kad arī svarīja reklāmās, bet sociālās medijos jau arī ir aizliet šīs lietas. Naidu kurināt un, teiksim, runāt par terorismu kaut ko tādu, sociālās medijos vēl aizvien nevar runāt. Un nav nekāda izmaiņa starp mediju vai sociālā medija šajā ziņā, tādēļ šis punkts pilnībā neko nepierāda. Tas vēl tas ievies jauns. Nepaldies. Tas vēl tas ievies jauns. Punktu mūsu pusē, kad mediji nav salīdzināmi ar influenceriem. Pirmkārt, mēs vēlētos teikt, ka pamatā ir atšķirīgs mērķis gan medijam, gan influenceram. Influenceru mērķis ir izteikt viedokli par kaut ko, bet mediju mērķis ir nodot informāciju. Viedoklim nav jau patiesam, bet ja mēģina sasniegt kvalitāti informāciju, tad medijam ir jau patiesam. Tādēļ ir šī atšķirība. Arī, ja mēs runājam par reklāmām, tad mediju likumā, 40. pantā, par reklāmu nedrīkst satvert vairāk kā 20% no publikācijas. Tas nozīmē, ka, ja mēs to pievēršam pie influenceriem, to nevar īsti kontrolēt. Kas ir 20% no kaut kāda Twitter raksta? Kā mēs varam tam visam izsekot? Kā mēs varam redzēt tās reklāmas? Vai jūs esat atceries uz seriālu Ugunsgrēks, kas gāja sanāk? Es atceries, ka bija tāda kadra ar Milu, un to, ka viņi turēja mainējas, bija kaut kādas 5 sekundes kadrā. Un tur nekāda sponsorēšana netika pierakstīta. Šo pašu sponsorēšanu vēl aizvien var darīt influenceri, jo, ja tika parādīts šī, teiksim, ka šoreiz bija tā mēnesis plīt, kad cilvēkam ir saprotams, tā ir reklāma, tad nav jārāda, ka tas ir sponsors reklamēts, tad ir arī veidā apiet šos mediju likumus, un mēs beigās neko nesasniedzam ar šo atklāto reklamēšanu. Un pēdējais punkts, ko mūsu puse vēlas ieviest, ir tas, ka nav praktiski regulēt sociālo mediju influenceru darbību. Jo kopumā, ko mēs sasniedzam? Mēs sasniedzam to, ka influenceriem ir grūtāk veidot jaunus materiālus. Viņiem ir jātiek vaļā no saviem vecajiem materiāliem, jo daudz nav pierādāmi ar faktiem. Kopumā samazinās informācijas daudzums, kas pieejams cilvēkam, un cilvēki vēlās šo dažādību. Kādēļ influenceri ir populāri, tādēļ, jo viņi dod informāciju, viņi dod cilvēkiem to, ko viņi vēlās, tādēļ viņi arī ir populāri. Un ja šo atņemam, tad mēs ne tikai darām pāri influenceriem un viņu izdzīvošanai, mēs arī darām pāri cilvēkiem, kur vēlas saņemt šo informāciju, un neviens beigās nav laimīgāks. Paldies! Lielas paldies tev, Gvido, par Ugunsgrēku, kad gribētos piebilst, ka visos šajos latviešu seriālos viņi jau seriāls sākumā tev brīdi, ka būs produktu izvietošana, līdz ar to tu rēķinies, ka ja Milda turēs savu Mildas ievārījumu burciņu, tu zini, ka viņi tev pārdod gan viesnīcu, kur tas notiek, gan visu pārējo, kas vienkārši tur ir pārspīlējot, protams. Un tagad mums ir laiks argumentiem par. Henrik? Dāmas un kungi, es nesen apskatījos latviešu influenceru profilus, meklējot jauks vai vienkārši izklājojušas materiālus. Diemžēl, es tam neko smieklīgi neatradu, tāpēc arī manā runā joku nebūs. Manā runā pirmais stratēģis kļūdi, ko pieļāva opozīcija.
Vienīgais arguments, ko viņi pagaidām mums ir snieguši, nevis attiecas uz loģiku, ko mēs piedāvājam savos argumentos struktūrā, bet gan uz to, ka pašreiz nepastāv tādu leģislatīvu principu, kas mums atļauj regulēt influencers tāpat kā medijas. Tas ir tāpēc, ka mēs vēl neregulējam influencers kā medijas. Pagaidām viņi nav koncentrējušies uz vispār nevienu no mūsu mehānismu punktiem, tāpēc es to neadresēšu specifiski katrā punktā. Manā runā tālāk trīs sadursmes punkti. Viens, vai vissvarīgākais, vai influenceri rāda problēmas patērētāju tiesību aizsardzībā. Divi, kā influenceri ietekmē visnaizsargātāko interešu grupu bērnus. Un trīs, vai mēs varam ierobežot influenceru tiesības izteikties. Sākot ar pirmo, trīs punkti, ko mums sniedz opozīcija. Viens, viņi saka, influenceri izspiež, kā mēs teicām, influenceri izspiež konvencionālos medijus tieši tā iemesla dēļ, ka viņi rada informāciju, kas var nebūt patiesa. Tādā ziņā tā spēja piesaistīt daudz vairāk cilvēkus nekā kaut kāda moderāta ziņa, piemēram, BBC, kas būs visticamāk, kā viņi paši piekrita jau mazliet noklusā. Uz to mēs nedzirdām pilnīgi nekādu atbildi, tāpēc aicinām to adresēt trešajā runā. Divi. Viņi saka, jā, bet tas ir forši, ka mēs sasniedzam tagad ar influenceriem daudz lielāku publiku, vai ne? Un tas ir itī krūti. Bet iznībā tas nav. Tā iemesla dēļ, ka mēs nevaram regulēt, ka influenceri tev vienmēr pados patiesu informāciju, kas attiecas pirmais, uz to, ko viņi sponsorē otrais, vai šī reklāma reāli ir patiesa. Mēs negribam, lai tie cilvēki daudz lielākā apjomā tiek reāli maldināti viņu pusē. Trīs. Viņi saka, jā, zin kā, bet preču kvalitāte nesamazināsies, jo influenceriem taču rūp, vai viņu preces ir kvalitatīvas vai ne. Klo, mēs tagad arī mūsu tirgu regulējam tādas lietas kā monopolu vai oligopolu. Tas ir tāpēc, ka mēs negribam, lai patērētāji tiesība aizsardzība tiktu nolikta malā, jo mēs zinām, ka šādi tirgi nespēja nodrošināt to kvalitāti. Tas viņiem ir jāatbild arī savā trešajā runā. Salīdzini to ar mūsu lietu, ko mēs liekam mūsu trijos argumentos, ka viens, tie influenceri izplata maldīgu informāciju, kuru nav iespējams regulēt. Divi, viņi izspiež godīgo mediju, izplatot visticamāk viltu ziņas, vai kā viņi pieminēja, viedokli, kas var tikt pozicionēts, principā ziņas, kas var tikt pozicionēts kā viedoklis, kurš var būt nepaties. Mēs paši nerunājam par viedokli, mēs runājam par reālajiem faktiem šeit. Viņi zaudē šo debatu jau šajā debates punktā tieši tāpēc, ka viņi nespēja pierādīt visu... Man ir jautājums. Nē, vislielāko no šīs debatas interešu grupā. Pie otrā sadursmes punkta, kā influenceri ietekmē visaizsargātāko interešu grupu bērnus. No viņa puses divas lietas. Pirmais, viņi saka, jā, bet redz, vecāki ir atbildīgi par to, cik lielā mērā bērni dabūna saturu. Trīs atbildes. Viens, jā, tā ir. Vecāki ir atbildīgi par to, ko viņi bērni dara, bet skaidrs ir tas, ka vecāki nespēja nosakot tiem katrā šajā 1,8 sekundes brīdī. Divi, opozīcija piekrīt, atbildot šo punktu, opozīcija piekrīt, ka influenceri rada kaut kādu risku uz nepatiesu informāciju. Tāpēc viņi saka, klo, bet vecāki taču viņus var aizsargāt no šīs informācijas, kas varētu būt nepatiesa. Tas nozīmē, ka viņi piekrīt, ka influenceri var izplatīt nepatiesu informāciju. Mēs to savā pusē labojam no abām pusēm. Gan izglītot bērnus, kas ir iespējams arī manā mūsu pusē, gan arī to aizsargājot no valstiskās puses, ieviesot kaut kādas leģislatīvas struktūras, lai tas nenotiktu. Divi, no viņa puses viņa saka, jā, bet zini kā, visi var taču aizskart bērnu un mums ir tik daudz informācijas. Kā jau no mūsu puses Alfreds minēja, paskaties uz mērogu, cik lielā mērogā viens dzēris cilvēks tev uz ielas var, nezinu, ieteikt lietot alkoholu, bet ja to dara kāds, es nezinu, vīrietis, kuram seko daudz bērnu, piemēram, simtiem bērnu, un viņš tur kādā no savām bildēm kokteļu glāzi, vai ne, visticamāk, ka šie simts bērni būs vairāk incentivized lietot alkoholu, atvainojums par angolotas lietojumu. Viņi visticamāk gribēs lietot alkoholu, jo tu uzskatīs kā pazīmi, ka tas ir kaut kas poršs. Viņi grib bērnu saudzināt, bet viņi nesaprot to, ka arī mūsu pusē mēs spējam bērnu saudzināt. Opozīcija atkal šajā... Man ir atkal jautājums? Nē. Opozīcija šajā pusē atkal zaudē debatu, jo nespēja pierādīt, kāpēc viņi aizstāv visneaizsargātāko grupu šajā pusē bērnus. Mēs to izdarām, mēs vienējam. Trešais. Vai mēs varam ierobežot influenceru tiesības izteikties? Viņi saka, jā, ko, bet cilvēkiem taču ir tiesības saņemt informāciju. Mēs ierobežojam runas brīvību brīžos, kad mums šķiet, ka šī informācija nav pirmais patiesa, otrais aizskar kāda cita tiesības, netikt aizskartam, un trīs nav regulējama. Viņi saka, klau, bet viedoklis var nebūt patiesa. Nu, mēs taču nerunājam par viedokļiem vai kaut kādiem personīgiem kontiem, kas īstenībā nevienu neinteresē. Mēs šeit runājam par faktiem, kurus šie influenceri var safabricēt tādā veidā maldinot sabiedrību.
šī debata nekad nav bijusi par to, tā kā, Euklau, skaties, cik man daudz cilvēki grib zināt man skin care rutīnu, ne, kurš man nav. Šī debata ir par to, lai mūsu bērni nepērk sliktus produktus un lai viņi netiek ietekmēti no cilvēkiem, kas īsti pat savā ziņā nesaprot, kādu informāciju viņi nodod bērniem. Paldies! Paldies! Te ir laiks noslēgumam no pretpozīcijas. Labdien, labdien! Sveiki visiem kolēģiem, mediju influenceriem un visiem parastajiem cilvēkiem, jo kaut kādā veidā jūs mūs gribat pēkšņi nodalīt. Es tagad esmu influenceris, es nedrīkstu darīt to, ko dara citi. Piemēram, tā kā tikko teica runātājs, daži influenceri tagad nedrīkstot likt savās bildēs kokteļu glāzes, kurš to vispār pārbaudīs. Tagad tas, ko es vēlos pateikt, parunāt vairāk par praktisko lietu. Kā tas vispār tiks regulēts? Šobrīd mediju darbību regulē viena no institūcijām, kas reklamē televīziju un radio, ir NEPLP, Nacionālā radio un televīzijas padome, kurā tiek noteikti dažādas lietas, par ko radio drīkst runāt, piemēram, vai televīzijā, par ko nedrīkst runāt. Un tad ir cilvēki arī, kas to pārbauda. Un šīs lietas galvenokārt, kā jau iepriekš arī runātāji minēja, ir tas, nav saistībā ar reklāmām, bet tas, ko opozīcija šobrīd runā, ir pašā saistībā ar to, ko mēs reklamējām saviem bērniem vai nē. Bet radio, piemēram, ir nedrīkst izteikt savu viedokli, tur ir vairāk jārunā par konkrētiem faktiem, kas notiek, bet influenceri pēc definīcijas varētu teikt ir viedokļu līderi, kā varētu mūsu viedokļu spēkšņu tagad ierobežot, un es tagad nedrīkstu izteikties par neko, kas ir mans viedoklis. Tālāk turpinot, vēl minēju par privātiem profiliem, es neatbildēšu, par privātiem profiliem, tas ietekmētu manu sakotāju skaitu, ja es izvēlos reklamēt kaut ko, ko varbūt kāda institūcija noteiks, ka tas nedrīkst reklamēt to bērniem, tas ietekmē manu biznesu, man ir sarežģījumi, cik man ir praktiski tagad pārbaudīt katru sakotāju, cik viņam ir gadi, tur nav pateikta informācija, cik tam cilvēkam ir gadi, kā es varu pārbaudīt, vai viņam ir 18 vai 18. Jā. Jautājums, kas būtu ļoti aktuāls dabas aizsardzības aktīvistiem. Vai gadījumā influencer darbība, kas netiek regulēta, ļoti neiet roku rokā ar kapitālismu un dažādiem lēmumiem, ka cilvēki izvēlas pirkt produktus, kas viņiem nebūs nav vajadzīgi un pieņemt impulsīvu lēmumu no influenceru iespaidā? Es nesapratu jautājumu. Nu, konsumerisms principā. Influencer darbība iedrošina cilvēks veikt impulsīvus lēmumus un pirkt produktus, kas viņiem pēc divām nedēļām nebūs vajadzīgi. Nevienmēr, bet tas arī nav aizliegts, to pašu dara arī mediju šobrīd. Tas piedāvājums regulēt influencers kā medijus nekādā veidā nesamazināt šīs te reklāmas, neierobežot, jo arī televīziju skatoties, tur rāda daudz reklāmas, kas arī mūs veicina uz konsumerismu, kā tu teici. Jā, jautājums. Tad, ja tu gribi teikt, ka mums influenceris nebūtu jāregulē, jo to ir grūti izdarīt, vai tu uzskati, ka mums arī vajadzētu neregulēt viltu ziņu publikāciju? Nē, tas tiek darīts, bet viltu ziņu maisa, piemēram, maislaps, kas publicē ziņas, ko arī regulē tāpat NEPLP, tas skaits ir kaut kādā veidā, to var regulēt, bet influenceri, ja pirmkārt mums nav definīcijas, kas ir influenceris, varbūt tas ir cilvēks ar 500 sekotājiem Latvijā, mūsu mazajā valstī Latvijā, tie būtu vai tūkstoši, ja ne vairāk, 10 tūkstoši cilvēku, kas vispār to varētu regulēt? Jautājums? Es pabeigšu savu domu, vēl par to praktisko, šobrīd tā regulācija, pieņemsim, medijos notiek tā, ka tiek pateikts, ka kas var un nebūt, un kas to pārbauda, to es jau minēju. Bet šeit būtu jāizdomā jaunas lietas, jo mūsdienās mēs influenceri runā vairāk, pauž savu viedokli tādās platformās kā Instagram storijos,
kur es kaut ko varu iepublicēt 5 minūšu laikā, un kā tagad man kāds to regulēs, man būs, ja kāds to pārbaudīs un paies 5 stundas, līdz es to varēšu ielikt, vai kā jūs to iztēlaties. Vai otra sistēma, kas šobrīd te izmantot, ir sodu sistēma. Bet tie sodi arī būtu jāpielāgo, jo šobrīd mēdījiem tie sodi apmēr ir 1000 un 10 000. Un pieņemsim Uldons TV izdomās nolamāties vienā no saviem livestreamiem, un viņam tagad uzliks 100 000 sodu, tas taču nav normāli, tas nav realizējums. Tā. Vēl tas, ar ko es vēlējos nobeigt, ka šobrīd influenceru darbība tiek regulēta. Jau tiek regulēta, tas ir tas, ko Aneta minēja jau savā pirmajā runā, ka šobrīd to regulē morāls normas, sabiedrības normas, to regulē arī pašas platformas. Pieņemsim, es nevaru YouTube runāt par tādām tēmām par marihuānu. Par marihuānu es varu par to runāt, bet man es tieku sodīts, man noņem reklāmas šim te video, līdz ar to tas ietekmē arī manu peļņas avotu. Kā arī, ja es izdomāju pateikt kaut ko un noreklamēt kaut ko, kas citiem nepatīk, citi man to pateiks, mans sots ir tāds, ka man atsako cilvēki, un man zūd mana credibility, mans cilvēki man vairs neuzticās tik ļoti. Paldies! Paldies, liels paldies Edgaram, atkārt to, ka debašu beigās, debates beigās varēsiet uzdot savu interesējošos jautājumus debatētājiem. Vai mēs esam gatavi apkopojumam? Un sāk pretpuse. Mēs esam šodien debatējuši par daudz lietām, mēs esam piektuši uz dažām lietām, mēs esam piektuši uz to, ka bērni ir jāpasargā, un mēs esam piektuši uz to, ka mums vajadzētu veidot to, kas ir labāks sabiedrībai kopumā, kas ir noderīgāks. Un mēs uzskatām, ka mēs šodien esam pierādījuši to labāk, ka mēs sniedzam vairāk sabiedrībai, un ir dažādas lietas, ko mūsu divas sarunas ir izveidojušas. Tad sāksim ar pirmo lielāko lietu, ko mēs runājam šodien, ir par bērnu drošību. Un mūsu un par pusē viņi aprakstīja situāciju, kur viņi pasargās bērnus. Toties viņi nogreizīs to saturu, kas pieejams cilvēkiem, viņi aprobežos influencers. Kopumā samazinās saturu, kā jau mēs minējām, mūsu pusē tas neapmienātu pārāk daudz cilvēkus, un tas arī nenēs labumu šim influencerim. Bet ko mēs esam parādījuši mūsu pusē, ka mēs neko neaprobežojam, un mēs tā padās pasargājam bērnus, vienkārši valdot vairāk uzmanību viņu vecākiem. Mēs esam parādījuši to, ka mēs varam aizsargāt bērnus, un mums nav nekas jāaprobežo, kas kopumā ir patīkamāk vairāk cilvēkiem, jo ir pieejams vēl aizvien liels daudzums informācijas, kas patīkamāk influenceriem, jo viņiem nav jāriskē ar savu iztiku, viņiem nav jāmaina savas dzīvesveids, un kopumā bērni ir aizsargāti tā vai tā. Tad mēs uzskatām, ka mēs šajā pusē esam vinējuši. Vēl viena lieta, par ko mēs, par ko sākāt šī debata no parkuses, ir par konkurences koku propļošanu, un mēs uzskatām, ka mēs esam pierādījuši, ka konkurences koku propļošana ir pat laba mūsu pusē. Mēs par to runājām mūsu otrajā runā, un kopš savas pirmās runas viņi nav pilnībā atbildējuši šo, viņi ir pilnībā atmetuši, kad mēs uzskatām, ka viņi ir piektuši mums, ka konkurences kropļošana ir labāk sabiedrībai. Un laiks rikt uz beigām. Un kopumā, ko mēs esam izdarījuši, mēs esam devuši sabiedrībai to, ko viņi vēlās. Mēs esam pasargājuši bērnus, mēs esam saglabājuši influenceru darbus, mēs esam ietaupījuši līdzekļus no nelietderīgas izšķiešanas. Kā par pusē viņi darīt, ieviešot visu šīs regulācijas, veidot jaunas sistēmas, tad kopumā mēs esam parādījuši to, ka ja mēs neieviešam šo influenceru regulāciju, tad kopumā sabiedrībai tas ir labāk. Paldies!
Paldies, lai apkopojumu pret opozīcijai. Vai par ir gatavs sniegt savu apkopojumu par tevi? Pārliecinoši uzvarējusi ir par pusa, jo mēs pierādījām, ka sociālo mediju influencer darbību būtu jāregulē. Tādēļ, ka šobrīd neregulētā influencer darbība kropļo konkurenci, samazina preču un pakalpojumu kvalitāti, rada negatīvu iespēju uz bērniem un tā tālāk. Tātad, mēs atļāvāmies definēt, kas ir influencers, jo mēs neuzskatām, ka tas, ka šāda definīcija šobrīd juridiski neeksistē, mēs apzināmies, ka tas nozīmē, ka tādai definīcija ir jābūt. Mums šis ir jādara, mums tas ir jādefinē, mums tas ir jāsāk regulēt, jo citādi mēs neko nekontrolējam un mēs padodamies influenceru tirānijai. Es paskaidrošu, kā es izveidoju šo logiku. Tātad, bet pirms tam es vēl ātri par diviem punktiem. Par naida kurināšanu. Jā, jau šobrīd naida kurināšana arī sociālajos tīklos tiek regulēta. Taču mēs vēlamies celt šo standartu, mēs vēlamies, lai ne tikai nebūtu naida runa, bet lai nebūtu arī maldinoša informācija par medikamentiem, par produktiem, agresija, bullings. Mēs vēlamies celt šo standartu un izveidot sabiedrību, kurā visas grupas tikai un vienīgi iegūst no tā, ka influenceri tiek regulēti, arī paši influenceri. Tātad, un otrs punkts, ko es vēlējos vēl pieskaties, ir par ģimeni un ģimenes lomu jauniešu izglītošanā. Mēs uzskatām, ka, protams, ģimene ir liela loma, bet tāpatās arī vecākiem ir jāmāca bērniem maksāt nodokļu un piedalīties vēlēšanās, bet tas praksē nestrādā tik efektīvi, kā mēs gribētu. Tāpēc arī valstī, caur skolām un citādām izglītojošām programmām un influencer regulēšanas likumu būtu jāveicina šīs vērtības, par kurām mēs šodien jums stāstījām. Tātad mēs paskatāmies uz pasauli, kur ir uzbūvējusi pozīciju. Tiek balansēts tirgus, tiek kvalitatīvi produkti droši vide ikvienam. Mēs pastāvam par patiesību un atklātību un harmonisku sabiedrību. Tajā pašā laikā opozīcijas puse mums ir pateikusi tikai to, ka ja nav definīcija, tad tādai nav jābūt. Viņi atļauj influenceriem diktēt to, kas mums kā patērētājiem ir jādara un par to vēl iekasēt naudu. Jo arī tas, ka nav šīs regulas, bieži vien rezultējas ar to, ka influenceriem nemaz netiek slēgts līgums ar sadarbībām, bet viņi vienkārši paņem naudu kapitā. Tātad visas šīs lietas viņi ir pierādījuši, ka pasaule būs sliktāka, ja mēs vienkārši atļausim influenceriem būvēt šo tirāniju, visatļautību un darīt lietas, kas negatīvi ietekmē ne tikai bērnus, bet jebkuru sabiedrības locekli. Un vissvarīgākais, tas nozīmē, ka mēs atsakāmies no patiesības koncepta. Mēs kļūstam par sekotājiem, nevis par cilvēkiem, kas paši pieņem lēmumus, kad valsts ir nodrošinājusi, ka mums ir pietiekami daudz informācijas un ieroči, kā šos lēmumus pieņem. Paldies! Paldies par apkopojumu arī par pusei. Pirms es dodu vārdu jūs un jūsu jautājumiem, man pašai daži sakrājušies, un vairāk kārt jūs savos argumentos pieminējāt bērnus, bet ņemot vairāk to, ka jūs vairs neesat bērni, jūs esat jau jaunieši. Vai kādreiz, piemēram, īstakam redzētājs ir ietekmējis jūsu garstāvokli, sabojājis to, kaut kā sabojājis visu jūsu dienu un līdz spēlēties vai, nezinu, tur izrīt kaut kāds secinājums negatīvs? Jā, īsti. Paldies, Karmēja, par jautājumu. Jā, es pati esmu ievērojusi to, ka man tiešām sekojot dažiem tā paša definētiem influenceriem, kā mēs sapratām, legālas definīcijas šobrīd vēl nav. Un es esmu pieņēmis lēmumu vairākiem atsakot, jo ikdienā es uzskatu, ka tās vērtības var diezgan ļoti negatīvi ietekmēt gan garstāvokli, gan maldināt cilvēks par to, kā, nu, principā, izpratni par lietām, tā kā, jā, es bieži vien veicu tādu detoksu, kad es unfollowoju cilvēkiem, kas man ikdienā sabojā garstāvokli. Jā, un šis ir arī tas pozitīvais influenceros, tas, ka tu vari saglabāt šo tie iespēju atsakot, kurā brīdī tu vēlies. Tu neesi piesaistīts kaut kādai noteikti, kaut kādam noteiktam influencer lokam, personu lokam, kuram tev ir jāsako.
Tātad mana filozofija arī vienmēr ir bijusi, ja kāds cilvēks, bet tas ir cilvēks, ko es pazīstu, kāds cilvēks, ar ko man ikdienā ir diezgan bieži jāsatiekās, es šim cilvēkam izvēlēšos atsakot, ja viņš rada ir kādu negatīvitāti manā ikdienas dzīvē. Un tāda autonomija tev arī piešķir sociālajai mēdijai to darīt un to izvēlēties darīt. Tāpat kā, kaut vai pielīdzināsim to sabiedriskajiem mēdijiem šajā situācijā, tu vari izvēlēties, ko tu gribi vai ko tu negribi lasīt. Tas nav, nu, viennozīmīgi tev jāskatās, es nezinu, kaut kādi tie briesmīgie, publisko mediju portāli, kuri diezgan bieži reportē mēlsturī. Mēs zinām, ka ir vairāk Latvijas publiskie mediji, lielie mediji, kas piedar noteiktām personām, kuras nereti cenzē to, kas atrod šajos te publiskajos medijos. Tā kā es domāju, ka kamēr cilvēkam ir autonomi izvēlēties to, ko viņš grib vai negrib redzēt sociālajos tīklos vai publiskajos medijos, tā nav problēma. Jā, es paturpināšu šo domu iepriekšējo. Jā, mēs, protams, varam izvēlēties, kā mēs vēlamies sekot un kā mēs vēlamies atsakot, bet tas patiesībā nemaina to, vai es izvainoju rakstu, ko es nevēlos lasīt, vai man influenceris, kur ieraksts man ir aizvainojis kaut kā līdz pārliecināt par kaut ko negatīvu. Es to esmu redzējis, neatkarīgi no tā, es viņu, protams, varu atsakot, bet tas nemaina to faktu, ka man ir sabiedrs garstāvoklis ir labāks. Attiecīgi turpinot šo domu par to, ka mēs sekojam kaut kam, ka mēs iespējams pēc sākumā nezinām, ka tas ir tas pats skaļi izskanējušais fake news, ja viltu ziņas. Ļoti brieži mums ir kritiski jāizvērtē, jā, mums pašiem ir jāmāk kritiski izvērtēt, jā, mums ir jāmāc bērniem kritiski izvērtēt to, kas ir viltus un kas ir patiesi. Es jau tā piebilst, ka mums jāmāc arī vecākiem kritiski izvērtēt. Jā, mums ir arī jāmāc arī vecākiem un arī vecākiem izvērtēt, kas ir patiesi un kas ir nepatiesi informācija. Taču mums ir pirmām kārtām jāregulē, lai šī nepatiesā informācija vispār netiktu izplatīta. Paldies jums! Un iepriekš jau mums radās sajūta, vismaz... Iepriekš man radās sajūta, ka sabiedriskais medijas ir kaut kas slikts, tik runāts nevis par komerc mediju vai vienkārši Latvijas medijiem sabiedrisko mediju. Iespējams, man tas kāds ir tāds vienvirziņa, jo es pats strādāju sabiedriskajā medijā, kas ir Latvijas radio. Bet nav gluži tā, ka mediju regulātors, kas ir Nacionāla atkarības plašsaziņas līdzekļu padome, ka viņi noteikti, ko mēs varam runāt vai ko mēs nevaram, nav šī kaut kāda cenzūra Latvijā šobrīd pret sabiedrisko mediju. Es ceru, ka tāda arī nekad nebūs. Un līdz ar to, kā mēdija tik slikts, sabiedriskais mēdijas tik slikts, un vēl sazin kāds, kur jūs iegūstat informāciju, kas ir jūsu informācija savot ikdienā? Jo brīdī, kad es viesojos dažādās skolās, jaunieši cēla roku un teica to, ka tikai sociāli tīkli. Es sākumā vēlos pieminēt, ka cenzūra attiecīgi, publiskajiem mēdijiem cenzūra būtu attiecībās to, kādu informāciju viņi var vai nevar izplatīt. Influenceriem, kas attiecīgi ir personības, kas izplata pārspirā savus viedokļus, cenzūra būtu attiecībā uz to tiem viedokļiem, kur viņi var vai nevar izplatīt. Cenzūras uz šiem diviem atšķirīgajiem subjektiem būtu pilnīgi atšķirīgi vērtējums jautājums. Un kur es iegūstu savas ziņas? Es iegūstu savas ziņas no... Dažādiem, man es drīkstu saukt specifiskas lietas, kuras ir... Es drīkstu saukt specifiskas lietas. Nu, man ir burvīgs... Kā lūdzu? Es esmu influenceris tagad burvīgi. Man ir tas subscriptions The New Yorker, kas man nāk katru nedēļu uz mājām, kur es lasu. Un tad, jā, Politico, BBC, The Economist, tādas lietas. Es principā ikdienā arī tās pirmos virsrakstus saņem no sociālajiem tīkliem. Es domāju, tas nav nekas tāds nepareizs, tas ir ļoti pašsaprotams, jo tas ir tas, ko mēs čekojam katru dienu, katru rītu. Bet es padomāju tālāk un eju internetā, ierakšu tieši attiecīgi to notikumu vai to personību un izpētu tālāk, vai es varu uzticēties tam, ko es redzēju, vai ne uzticamos savotos. Protams, arī lasu Latvijā, Latvijas sabiedriskos medijas, citreiz tos pašas virsrakstus arī Delfos atrodu, tā kā jā. Bet galvenais ir pēc tam veikt to nākamo soli, lai fakt čekot, ja pārbaudīt, cik patiesi ir tā informācija. Man parasti pasaka kaut ko, kas man ir... būtisks, svarīgs, es vienkārši, man uzrakstu kāds Instagramā, ja man par tas interesēs ziņas, nelasu ikdienā vispār, bet tad, ja tā tēma man ir aktuāla un svarīga, es izpētīšu vairāk, es ticamāk, ka YouTube'ā kādu video noskatīšos, kur par to ir stāstīts. Vai tu uzticies visam, ko tu redzi YouTube'ā? Ne, vienmēr tur ir ļoti, es pats esmu iemācījies izvērtēt avotus, un apskatīties vairāk savots, nevis tikai no vienu video, savu viedokli formulēt. Paldies! Vai auditorija ir jautājumi deputātājiem?
Sāksim ar pirmo rindu. Sveiki, man sāc Matere. Par pozīciju jau pieskārās tēmai, man ir jautājums par pozīcijai, kurš saprot sveidži ir influenceri. Šobrīd es vienkārši nesakoju nevienam, sorry, bet es vienkārši vecāka. Bet mans jautājums ir tieši par šiem te nodokļiem un par šo tēmu. Ja jūs neregulējat, cik es saprotu, jums šobrīd nav arī nekāda juridiskā statusa kā tāda, jūs vienkārši esat privāta persona. Tātad manā jautājumā ir divi punkti. Pirmais punkts. Ja jūs strādājat neregulēti kā privāta persona, tas nozīmē, ka jūs varat pilnīgi mierīgi saņemt naudu PayPalā, ko neregulē Latvijas nodokļu sistēma vai skaidrā naudā, UTT, UTT. Pirmais jautājums, vai jūs domājat, ka jūs barojat ēnu ekonomiku? Un otrais jautājums, ja jums nav sadarbības līguma ar reklāmdevēju, vai jūs tur neredzat risku brīdī, kad reklāmdevējs pavērsīsies pret jums un pateiks, sorry, tā ir tava iniciatīva, ne, tā mana nauda, ja jums nav pierādījuma un izsakojamības par sadarbību? Es droši vien atbildēšu, sākšu atbildi. Man personīgi es veidoju autora atlīdzības līgumus ar gandrīz visām kompānijām, ar kurām es sadarbojos. Tad ar tām, kuras man kaut kādā veidā maksā kaut kādu algu, līdz ar to tur visi nodokļi ir oficiāli. Ēnu ekonomika veidojas jebkurā gadījumā ne tikai influenceru vidū, tas tā Latvijā ir problēma pati par sevi. Tas, ka mums ir šāda iespēja vienkārši samaksāt PayPalā skaidrā naudā. Un manuprāt, tas, ja kaut, pieņemsim kaut kādā veidā regulēt šo darbību, ja tu esi influenceris, tev ir jāparaksta līgumi ar kompānijām, tad daudzi, un tad automātiski tas ierobežotu tavu, tas to, ko tu drīkst vai nedrīkst teikt, tu kļūst par influenceri, ja tev ir parakstīts līgums, ja tu kaut ko reklamē, tad vairāk cilvēki izvēlētos neparakstīt šos līgumus un vēl vairāk veidotos barteri un sadarbības, kuras nav oficiāls. Jā, tikai lai papildinātu, tā saprotu jautājums, pirmais bija par attiecību par nodokļiem. Ja jūs varat izvēlēties, jums nav juridiskā statusa, kas faktiski nozīmē, ka salīdzinājumā arī kur citu no zālē sēdošajām profesiju pārstāvjiem, jums ir milzīgs risks barot ēnu ekonomiku. Tas ir saprotams jautājums, un pirmkārt vēlos norādīt uz to, uz ko mūsu puse, manuprāt, norādīja jau vairākas reizes, kas ir attiecīgi, runa nav par to, ka influencers nevajag regulēt, runa ir par to, ka influencers nevajag regulēt kā tradicionāls mēdījus. Un ja influenceriem tiktu piešķirts kaut kāds juridisks status ar likumu noteiktā kārtībā, kas piešķirt viņiem definīciju un noteikti spēju stāties tiesiskās attiecībās slēgt darījumus, tas ļoti atvieglot visu procesu, jo šobrīd arī manā personīgā pieredzē un arī citu cilvēku pieredzē, piemēram, nesen bija milzīgais skandāls par to, ka Jeffree Star atklāja to, ka tai sievietei samaksāja tikai 50 tūkstoši par kaut kādu kosmētikas paleti, par ko uzņēmums saņēma vairāk kā 10 miljonus, manuprāt. Un viņa bija tas major selling point tajā situācijā. Tātad influenceri paši, pirmkārt, ko mēs arī esam aizmirsuši pieminēt, influenceri diezgan bieži varbūt arī tie paši bērni, par kuru aizsardzību mēs diezgan daudz uztraucamies. Un otrkārt, tas, ka regulējuma trūkums ir nelabvēlīgs arī pašiem influenceriem. Un es domāju, ka neviena influenceri interesēs, vismaz viena labticīga influenceri interesēs, nav kropļot tirgu, un nav kultivēt ēnu ekonomikas attīstību Latvijā. Mums ar to jau ir gan daudz problēmu. Tā kā, jā, autoratīdzīgs līgums šobrīd ir risinājums, kas arī parasti ir risinājums, ko piedāvā uzņēmumu. Un par otro jautājumu, tas atkal ir izglītotības jautājums. Tie nav tikai influenceri, kas iekrīt uz sākotnēji neprakstītiem līgumiem, no kuriem pēc tam uzņēmumi aiziet prom, kad tehnisks līgums saistīts no otras puses ir izpildīts. Tie nav tikai influenceri, kas iekļūst kaut ko tā, un tā ir fundamentāla dezinformācija, kas atkal aiziet diskusiju par to, uz ko fokusējas mūsu izglītības sistēma. Par to, vai mēs vēlamies izglītot cilvēkus par praktiskām lietām, kas viņiem nodarēs viņu turpmākajā profesionālajā dzīvē vai par kaut ko citu. Sveiki, mani sauc Edgars Klaidnieks, jūs visi man droši varat Instagramā sakot. No šīs debates sapratu, ka influencer definīcija ir cilvēki, kuri izsaka savus viedokļus,
un kuriem ir daudz sekotāju. Interesantā kārtā tā pati definīcijā arī iekrīt iekšā mācītāji un reliģisko organizāciju vadītāji. Tad man jautājums ir, ja no pārpušas princips ir tik stiprs, tad kāpēc lai to mēs arī neliktu uz baznīcām? Un vai tā būtu tāda pasaule, kurā mēs gribētu dzīvot? Paldies! Ir ieslēgts, ne? Zilkai. Curjā tā lieta ir, ka pret pusē pagaidām arī pareizi teica, ka tāds īstas definīcijas tam jau nav. Tas nenozīmē, ka mums tam ir jāievieš, ka mums tam nav jāievieš definīcija, kas ir atšķirīga no mācītāja. Ne? Mēs jau nevienā brīdī nesakam, ka cilvēkiem arī jāizliedz izplatīt savu viedokļu vai kādam citam pateikt tos viedokļus. Viss, ko mēs sakam, ir, ka ja šī te influencer reliģija ir nepatiesa un tā apdraud kaut kā tā veidā mūsu demokrātija, tad mēs jau negribam. Tad par to, tad kādā veidā tu vari izvērtēt to, vai reliģija ir patiesa vai nepatiesa, tāpat kādā veidā tu vari izvērtēt, vai viedoklis ir patiesa vai nepatiesa šādā situācijā? Mēs neizvērtējam, vai viedoklis ir patiesa vai nepatiesa. Nē, nu, tā kā, redzi... Mēs nerunājam par to, vai viedoklis ir patiesa vai nepatiesa. Neviens. Jā. Tam jau nav starpības. Ja tas neietekmē nevienu citu, un tas nav faktiski nepareizs. Man liekas, es tikko atkodu veidu, kāds var kaut atgādāt diezgan labi. Principā, tu pieredāji ļoti lielu loģikas kļūdu, jo ja mācītājs izmanto sociālos tīklus, tad viņš ir influencers, jo mūsu definīcijā mēs palikām, tā kā pielikām vēl to, ka tas, tā promotēšana notiek caur sociālajiem tīkliem. Tā kā tev būtu nevis jāpierāda, ka mācītājs ir influenceris, bet ka influencerisms un sociāla tīkla izmantošana ir reliģija, lai nebūtu jāregulē. Ne, man... Nevarēmīgi tā kā otrādāk. Pēc jūsu definīcijas, ko es pierakstīju, ir, ka influenceris ir persona, kas spēj radīt interesi un popularizēt attiecīgas idejas. Manuprāt, to... Par sostīkliem? Nē. Jā. Manuprāt, points šeit bija arī tas, ka pat influenceris kā ietekmētājs var būt arī mācītājs, kas ietekmē cilvēkus pievērsties vai reliģijai vai sludinot tās... Caur sostīkliem. Nu, arī caur sostīkliem, bet ja tu runā par influenceru kā personu, kas ietekmē, jā, protams, arī caur sostīkliem, bet runa atkal aiziet atpakaļ pie tā viedokļa kulta, kas ir vainu, kas nevar vērtēt reliģiju tāpat kā viedokli, kā pareizi vai nepareizi. Bet es aizietu pie tā, ko mēs teicām par freedom of speech un freedom of reach, jo viņš var runāt kaut ko, ko viņš, kam viņš tic, bet viņam nav tik liela. Nu tā kā mēs neatļaujam izmantot principu, nu tā kā... Pietiks. Vai ir vēl kādi jautājumi? Man jautājums ir par to, ka... influenceriem daudz posto tādas lietas, kas ir kā, no vienas puses arī labas, piemēram, par klimatu pārmaiņām, un viņi posto diezgan tādas brutālas lietas. Taču no tām brutālajām lietām arī bērni mācās ļoti daudz ko. Un ja uzliek šos ierobežojumus, ne tikai postot, ne tikai nolspost un tam līdzīgas lietas, bet arī, es domāju, ka tas ierobežojums attiektos uz šīm brutālajām lietām, kas arī ietekmētu bērnu psihiku. Bet ko darīt tiem influenceriem, kas neliek sliktās, ļoti sliktās lietas, bet liek brutāli patiesās lietas un labās lietas? Un tad kā to atkal regulēt? Brutāli patiesās lietas, ekoloģija, izklausās pēc Grētas. Tātad ķeramies klāt Grētai. Grētu, es domāju, ka neviens sociālais tīklos neierobežo, un ņemot vērā to, ka viņa posto tas pašas YouTube video, kā viņa sēž Zviedrijā uz ielas vai kā citādi. Tur, jā, message ir nopietns, message nav fake news, viss ir pārbaudīts, zinātnieki apstiprinājuši viņus argumentus,
šis video ir online, neviens man neierobežo. Bet tāpat laikā Greta uzaicina arī uz medijiem, kurus kontrolē. Viņi ir bijusi intervijās, late night šovos, nu, ko varbūt mazāk kontrolē, bet viņi ir bijusi arī nopietnās ziņu pārēdēs uz intervijām, un viņi ir atbalstījusi savus argumentus ar faktiem. Un, principā, tas mans galvenais arguments ir, ja tev ir fakti, un tava ziņa nav nepatiesa, kāpēc tu nevarētu paust šo viedokli, un tev nav obligāti jārāda līķu attēli, kā iztīsies zeme pēc, nezinu, cik gadiem tu būs globāla saslašana, mēs tev visu izmirsim iespējams. Bet, kāpēc gan Greta, ņemsim piemēram Greta, viņa publicē saturu, viņa, tas ir faktčekots, viņa ir bijusi publiskajos mēdījos šādu saturu, taču var publicēt, kāpēc gan nevarētu. Jā, protams, šo pozīciju es neatbalstu. Nē, to, ko es tālāk teikšu, es neatbalstu. Bet, piemēram, persona, kura netic climate change'am, viņas pasaulē fakti eksistē, ka climate change is not a thing. Un ir arī gan daudz publikāciju, kas saka pretējo tam, ko Grēta studina. Saprīmā Grēta viss kārtībā, es neesmu piesmanis. Bet, tā kā, šādā situācijā atkal, kas ir fakti mūsdienu pasaulē? Kas ir... Tad, kā var šajā situācijā atkal objektīvi izvērtēt, kas ir fakti, ja tā ir industrija, tā kā... Un arī kā var izvērtēt faktus šādās te pārobežu situācijas, arī kaut vai runājot tik pat labi par reliģiju, par dažādām kultūrām, dažādām tiesību sistēmām, kā var saglabāt šo te objektivitāti tādā mērā, ka tu vari pateikt, jā, šis cilvēks saka taisnību, vai šis cilvēks dara pareizi, vai šis cilvēks dara tā. Šis cilvēks pamatā vadās pēc saviem uzskatiem, ja tas ir influenceris, ko mēs uztaram, ka nav korumpēts, viņš vadās pēc tā, kā viņš uzskata, un kādā veidā var pateikt objektīvi, jā, šī ir taisnība, šī nav taisnība. Climate change ir varbūt mazliet tāds pārāk sensitīvs jautājums būs par paudzes liberastiem, bet tas tā kā, nu, tur ir tik daudz citu jautājumu, kuros objektīvi izvērtēt to nav iespējams. Tāpēc, ka demokrātija, jā, tas ir vairākums, bet tas ir arī plurālisms viedoklis. Bet manuprāt, par cik mēs nevaram novilkt to līniju, spiepīt Natālijai, kas ir patiesība un kas nav patiesība, tā ir tā sāpīgais fakts. Bet es domāju, ka tas, ka piemēram medijos tiek regulēts, ka nedrīkst izmantot bailes iebiedēšanu kā marketinga metodi un ka nedrīkst būt saturs, kas ir pārlieku emocionāls, man liekas, tie ir tie pirmie soļi kaut kā tomēr skatīties, ne tikai kas ir patiesība, kas nav patiesība, bet kādu efektu sastāj sabiedrību, manuprāt, ar tehnoloģijas attīstību. Tiek radīts arī vairāk sistēmas, kas var izķert korelācijas ar to, kāds saturs sabiedrība redz un kāds ir tas efekts arī negatīvais, kas tiek atstāts. Un līdz ar to saturu var kontrolēt un kādus ļoti iebiedējošus vai ļoti emocionālus postus arī izņemt no sociālajiem tīkliem. Jā, kā Anita minēja, pieņemsim šobrīd tradicionālajā mediju, kas nav jau tradicionālajā mediju, tas pats tie paši sociālajā, teiksim, Facebook's reklāma tagad ir paildzinājis apstiprināšanas laiku būtiski, reizēm es aizņem pat vairākas dienas, bet es uzskatu, ka tas ir daudz labāk kontrolēt šo reklāmu, kas, jā, kā pats ir, ka es pieminēju, pirms viņš nevarēs tikai 5 dienas ielikt postu, tikai tāpēc, ka kāds varbūt mistisks spēks kaut kad, kad to definēs faktčekos viņu, kāpēc gan nē, nu pagaidīs tās 5 dienas, es domāju, to ziņu nekas viņa nenotiks. Un arī tas pats, ko Natālija pirms tam pieminēja par labticību un nodokļu maksāšanu, respektīvi, tur jau ir tā lieta, ka labticīgi influenceri maksā nodokļus, bet lielā daļā likumi mums ir nepieciešama, lai izskaustu to otru pusi, kas nav labticīga, ne tikai, lai kaut kādā veidā ierobežotu to, cik ilgā laikā labticīgie influenceri var publicēt un saviem sekotājiem nodot informāciju. Ja drīkst pieminēt, tad attiecīgi, jā, ka tas ir tas, ko es jau iepriekš minēju, ka regulējums ir nepieciešams, bet regulējums influenceriem nav pielīdzināms tīri pēc tiesības subjekta esamības publisko mediju regulējumu. Tas vienkārši, tie vienkārši nav divi salīdzināmi entities, latviski nemāk runāt vairāk. To nevar strikti pielīdzināt, jā, influenceri ir jāregulē, bet ne
tā kā lielie publiskie sabiedriskie mediji, un viņi pilda pilnīgi citu funkciju. Vēl kādi jautājumi? Pēc tam uzreiz arī padodas pēdām mikrofonu. Jā, paldies, Anālijas, tieši par šo gribēju uzdot jautājumu, jo es tev padomāju, teiksim, nu, domāju par to, kāda veida satura mēs redzam komerc medijos, sabiedriskajos medijos, ko mēs redzam no influenceriem. Es varu iedomāties ļoti daudzas situācijas, kur, manuprāt, influenceri būtu jāregulē tieši tāpat kā sabiedriskie mediji. Un zinošu pāris piemērus. Piemēram, Natalija reklamē jauno džina brandu vai kaut ko tādu savā Instagramā. Jā, very good character, jā. Yeah. Pienas, ka tā ir. Es gribētu, lai tavā Instagramā ir rakstīts alkohola lietošanai negatīvi ietekmi tieši tāpat tās, kā tas ir visos komentu mēdījus. Otrs piemērs. Piemēram, Edgars ir atradis kaut kādu jaunu aplikāciju, ko viņš izmanto, un viņš saka, šī aplikācija baigi labā ejiet, visi izmantoja. Es gribētu, lai viņam apšā tur rakstīts, man par šito samaksāja 500 eiro, kas to pasaku. Tāpēc, ka tieši tāpatās, kā medijiem cilvēki uzticās un visai kaut kā, nu, kad tu lasi medijas, viņam kaut kādā mērā uzticies, tāpatās, ka tu skaties, ko dara influenceri, tu uzticies tiem cilvēkiem. Jauniešiem šie cilvēki ir viņu elki, role modeļi, tu skaties, ko viņi dara, tu gribi darīt tieši to pašu. Tieši tāpēc arī, ka tu skaties medijas, piemēram, Delfus, un tur ir raksts pēc šito mašīnu, tur blakus ir rakstīts, šī ir apmaksāta reklāma, un tas ir tāds vispār pieņems princips visā pasaulē. Runāt arī treškārt par viedokļiem, nu, jā, es savā Instagramā vai savā YouTubeā tur varu diskutēt un izteikot viedokļus par cilvēkiem, bet, nu, tas piekot ētikas standarti un godu un cieņu saizskaršana, tas var izskanēt šajā situācijā arī, var, nu, viņu arī var tik, arī var piemēram kaut kādām ārā influencēm, tāpēc, ka, ja es izplatu apzināti nepatiesu informāciju par cilvēkiem, kuri es zinu, ka viņi ir nepatiesi, piemēram, Edgars lieto kokaīnu, un tad viņi nepieņem darbā, tāpēc viņš man var iesūdzēt ciltiesam un mēģināt attiesāt šos dienākums, ko viņš tā dēļ ir zaudējis. Tieši tāpēc, ka ja mēdī izplata apzināti nepatiesu informāciju, šos mēdījus var par to sodīt. Es domāju, ka šīs te trīs lietas ir pielīdzināmas, un manuprāt, influenceris vajadzētu regulēt saistībā tieši šī. Gan šīm lietām, gan citām lietām, viņi ļoti līdzīgi mēdījumi. Ok, tā, tad es saskatīju trīs pamatlietas. Pirmā bija par to, ka es reklamēju džinu. Ja ir kāda džina sponsori, droši, man nav tā, ka nekažā. Teiksim tā, pirmkārt, disclaimer ļoti laba lieta. Es piekrītu, protams, bet tas ir atkarīgs arī, nu, alkohols, tabaka, cigaretes, tās ir reglamentācijas industrijas mazliet citādāk nekā vispārējais. Tur, protams, attiecīgi uz dažādām lietām, kas tiek reklamētas, tam ir jātiek regulēta kaut kādā veidā. Otrakārt, par to, ka zem reklāmas pasaka, ka tev samaksā 500 eiro. 500 eiro es uzskatu, ka nav jāraksta tas, cik tu saņem, jo kurš reklāmas, kurš radio, piemēram, Karmen zinās, pēc katras reklāmas, kas izskat radio, nav pasaka, hei, mēs par šo reklāmu samaksājām tik un tik, lai viņi šeit jums parādītu. Tas nav, vai radio saņēma tik un tik par to, ka tad blablabla. Tas tā nestrādā. Šobrīd jau lielāko tiesa Eiropas Savienībā ir ievie, arī Latvijā tas ir, vai ir jālaik hashtag dāvana, vai hashtag ad, vai kaut kas tāds, kas ļauj patērētājiem redzēt to, ka šis te produkts, ko viņš rāda, ir kaut kādā veidā iegūts, teiksim tā, es nezinu, nedabiskā ceļā tieši šajā instancē. Kas ir pilnīgi saprotami, un tam tā ir jābūt reglamentētam, bet tas nav tāpat, kā tas tiek darīts mēdījos. Tas nav tāpat. Kāpēc? Kāpēc? Jā. Tāpēc, ka tas ir attiecīgi šajā instancē. Ja tu paskaties, kā pasaka, ka kāds bija tos piemērs ar mašīnu? Nē, par mašīnu. Tas piemērs ir par mašīnu. Tu, protams, disclaimero, bet tas ir kaut kādā citā veidā disclaimerots. Es saprotu. Šajā gadījumā tas ir divas pielīdzināmas lietas, bet tas, kā to darīs influenceris un kā to darīs publiskais mēdījis, būs nedaudz citādāk. Cikārši būs citādāk. Tāpēc, ka tas, piemēram, parādās Instagramā citādāk. Tā es to domāju. Piemēram, hashtag reklāma? Jā, piemēram, tas ir tas, ko es domāju. Pēc sākums, piemēram, hashtag reklāma, kāds tāpēc, kāds zem iešraksta sponsorēta reklāma? Tāpēc, ka tas ir tā kā, jūs nesapratāt to domu, ka parādās citādāk influenceru profilā, nevis tas parāda nekā, tas parādās sabiedriskajā medijā. Tas nozīmē, ka vienīga atšķirība starp tiem būtu ad un sponsorēts, jā? Es varētu pabeigt to, ko es gribēju teikt. Varētu sakot, reglamentēšana šajā ziņā būtu ļoti līdzīga, bet tas nenozīmē, ka tā ir pielīdzināma lieta. Nu, tā kā tā ir pielīdzināma lieta, bet tā nav tāda pati lieta, kādas ir attiecībā uz publiskajiem medijiem. Un lai varētu
reglamentēt influencerus, ir jābūt atsevišķam regulējumam. Viņu nevar pārmest vienkārši reklāmas likumu par presi un citu masu informācijas līdzekļiem likumu, elektronisko plašsaziņas līdzekļu likumu. Nevar pārmest uz influenceriem, jo subjekts ir atšķirīgs. Tā piemērošana vienkārši nebūtu efektīva. Un šajā gadījumā ir jāizvērtē, kā tu uzrakstītu likumā šajā mediju, mediju sociālajā tīklā, ir jānorāda šeit un šeit, šajā brīdī, kas tur ir, attiecīgi kādos gadījumos, tā un tā. Jo tas netiktu tieši pārnes no jau esošajiem likumiem. Un trešais par hate speech un freedom of speech. Hate speech un freedom of speech ir divas ļoti grūti juridiski nošķiramas sfēras, kuras there's a thin line in between. Tā kā, nu, un es domāju, ka mēs visi saprotam, ka hate speech nav laba lieta influenceriem, nevajadzētu kurināt naidu, un viņiem arī to nav atļauts darīt, gluži tāpat kā ir kuram individam nav atļauts kurināt naidu ar savu runu. Tas ir, manuprāt, diezgan paši, protams. Un, protams, ka kaut kādās ziņās viņi pārklāsies, bet tas regulējums, kas ir attiecināms uz mēdījiem, nav viennozīmīgi attiecināms arī uz sociālajiem tīkliem, nu, uz influenceriem. Tātad, man liekas, visas šīs arī diskusijas lielākā problēma, un tas, par ko mēs runājam, ir fundamentāla atšķirība starp to, kas ir apmaksāta reklāma, influenceri posti ir apmaksāta, un ir vienkārši saturs, ko viņi publicē, par kur viņiem netiek nekas samaksāts, kas vienkārši ir, nezinu, viņi grib parādīt, ko viņi ikdienā dara. Es pilnībā piekrītu un mūsu pret, kas mēs esam būsti, tie piekrīt tam, ka vajadzētu regulēt to, tā kā pateikt influenceriem, ka viņi kaut ko reklamē, ka es arī pieņemsim šobrīd, tas ir morāls jautājums, un šobrīd par to arī atbild kompānijas. Parasti kompānijas pasaka pieņemsim, ka zem šī posta tev būs jāuzraksta, ka tā ir apmaksāta sadarbība. Un es arī visas savas apmaksātās sadarbības, es pasaku, ka man par to, vai man ir šo produktu iedevuši, vai man par to vēl maksā. Tas ir noteikti, tas ir jāpiebilst, tāpatās, kā mēs runājām sākumā par televīziju un majonēzes burciņu, tas raidījums sākumā tiek pateikts, ka šeit var būt apmaksātas reklāmas. Tāpat tās arī influenceriem, ja tās ir apmaksātas reklāmas, tad tas ir jāpaziņo, bet tāpat laikā ir arī tā ļoti šaura līnija starp to, dažreiz influenceri vienkārši viņiem kaut kas patīk un viņi to grib noreklamēt un pastāstīt par to, tad viņiem tas manuprāt, būtu jāatļauj darīt, bet jā, tas ir liels diskutabls jautājums par kādēļ vai to visu vajadzētu regulēt, un to arī šobrīd radio un mediju likums regulē arī, pieņemsim, visos medijos, un tas ir tas, kas nedara šajā attiecībā uz influenceriem, kad nevar regulēt pilnīgi visu, ko viņi dara. Sveiki, man sauc Paula, un man jautājums mazāk no citas puses. Jūs debatā minējāt, ka šī influencer darbības regulēšana ierobežot influenceru izteikšanos un vārdu brīvību un kopumā slikti ietekmēt influenceru platformu. Bet vai jūsuprāt no influencer darbības regulēšanas konkrēti šīs debatas kontekstā varētu būt arī kāds labums pašiem influenceriem, piemēram, veicināt godīgāku konkurenci influenceru vidū vai vēl kādu piemēru? Man ir tāds vēl viens radošāks piemērs, kur es pieminēju par to pārstrādāšanos, ko es, kā piemēru, varu pieminēt L. Mills, ja kāds sako, viņa publicēja video, kur viņa runāja par to, ka viņa ir ļoti sačakarēta mentālā veselība, tādēļ, ka viņa ir pārstrādājusies, un tas ātrums, kādā tiek reklamēti produkti internetā, bieži šie influenceri, viņi netiek līdzi, un ja viņi iziet no aprits, tad viņi vairāk nevar tā kā ar to pelnīt. Un, principā, viņiem arī, ja viņi ir kā darbinieki legāli, tad viņiem nav tādas pašas apdrošināšanas un tādu pašu apstākļu, kā jebkuram, kurš strādātu veikalā vai skolā vai vienalga, kur citur valsts iestādē. Principā, viņiem nav regulētas darba stundas un viņiem nav, nu, principā, nu jā, bet... Nu jā, es vēl gribēju piebilst arī no to pašu, ka influenceriem pie šādiem darba apņēmumiem nestāju vienkārši izsakot, kas ir patiesība un kas nav. Nu, reklamējot kaut ko. Nu, varbūt pirms tam, papildinot to, ko Aneta teica, manuprāt, jau arī regulas ne tikai uzliek influenceriem pienākumu, bet arī dod kaut kādas tiesības attiecībā pret vietām. Tas ir
tādā ziņā, piemēram, viņi vairāk nav neaizsargāti no tā, ka uzņēmums viņiem tā, nu, tautas valodā sakot, var uzmest, vai ne? Viņi tagad aizsargāti no tā, ka kāds var arī pret viņiem vērsties, ja mēs ieviešam šādas regulas, ja? Tā kā tas nav tikai par to, ka mēs viņiem dodam pienākumus neizplatīt viltus informāciju, bet arī dodam tiesības tikt aizsargātiem. Ļoti daudz spilgt viedokļu, ļoti daudz lietu, kas tēmturus lika aizdomāties, un es ceru, ka liks aizdomāties arī nākotnē, kad pēc tam būs kāda regulējuma vai situācija attīstīsies vienā vai kādā citā virzienā. Vēlos teikt lielu paldies Stockholm School of Economics par šo telpu, no šo vietu, kur mēs varējām aizdīt šo debatu par to, vai mēs sociālo mediju tīklu influencers regulēsim tāpat, kā mēs regulējam mediju tradicionālos. Un liels paldies arī debatētājiem, paldies jums visiem, ka ieradāties un šo klausījāties. Liels paldies un sakām līdzi Latvijas debašu asociācijai, ko tu domā, skatāmies, ko viņi kur dara un kur debatē. Paldies jums!